Re, viss ēters ir te! Bet Liepājas reģionālajā slimnīcā sasniegts jauns stacionāto COVID-19 pacientu antirekords – 78 sasirgušie. Turklāt no ārstniecības iestādē esošajiem 12 reanimācijas gultām 10 aizņēmuši COVID-slimnieki. Ņemot vērā medicīnas iestādes iepriekš pausto, ka tuvāko nedēļu laikā ārstniecības iestādē varētu izvietot vēl vismaz 100 pacientus, visticamāk nāksies ierobežot ambulatoros pakalpojumus. Ja iepriekšējā COVID-19 pandēmijas vilnī Latvijā visai reti ārstniecības iestādēs tika stacionēti mazgadīgi bērni, šobrīd tas notiek regulāri. Šāda situācija ir arī Liepājas reģionālajā slimnīcā, kurā pagājušā nedēļā tika ievietota māte ar tikai aptuveni 20 dienu vecu Zīdaini. Abas personas labā veselības stāvokļa dēļ jau ir izrakstīts no slimnīcas. Tomēr arī šobrīd ārstniecības iestādēs stacionēts viens inficēts bērns. Bērnu nodaļā ir divi izolatori, nu mēs ārpus šo izolatoru robežām pagaidām neesam vēl izvietojuši pacientus, bet tie divi izolatori principā plus mīnus visu laiku ir piepildīti. Pārsvarā ar bērnu un nevakcinēt māti. Ja slimnīcā stacionētie bērni regulāri atveseļojas un viņa stāvoklis nepasliktinās, to nevarot teikt par vecākiem COVID-19 pacientiem. Šobrīd, principā, visi Liepājas slimnīcā stacionētie cilvēki nav vakcinējušies pret koronavīrus, un tā kā viņa slimības gaita ļoti neprognozējama, ārstēšanas process bieži vien ielikst. Šobrīd papildus infekcijas slimību nodaļai divas rehabilitācijas un ķirurģijas ir pārprofilētas COVID-19 pacientu vajadzībām, un drīzumā var nākties to darīt ar vismaz vēl vienu nodaļu. Liepājas slimnīcas tā kapacitāte atvērt vēl kādu papildus nodeļu tieši COVID pacienta ārstēšanai kļūst arvien problemātiskāk, jo es neredzu iemeslu, kāpēc šie pacienti, kas tik bezatbildīgi izturās pret savu veselību, ja, viņiem bija iespēja vakcinēties un ar vienu vakcīnu vai ar divām izbeigt šo marasumu, to nedara. Un viņa dēļ cieši pacienti, kuriem vajadzīga medicīniskas pakalpojums. Vai nu tikai tad ir COVID slimnīca, ja, bet nu, es nedomāju, ka mums būtu jāiet šis ceļš. Lai ar cik tas izklausās nu, šausmīgi, bet ir daļa cilvēku, kas apzināti izdarījusi savu izvēli. Ja, piedalīties loterijā, kurā nu, principā uzvarēt ir gandrīz neiespēja. Striks uzskata, ka valdības ieviestais lockdowns un tam sakojošie ierobežojumi ir nākuši krietni par vēlu, un vienīgais līdzeklis cīņā pret slimnīcas pārslodzi ir vakcinācija. Šobrīd Liepājā vakcinācija pret COVID-19 uzsākuši 58% iedzīvotāji, pabeigusi pusi. Pilsētas domas stāsta, ka joprojām daudz cilvēku baidās par podas drošumu, un tāpēc vakcinācijas apteres palielināšanā liela nozīme eso ģimenes ārsti iesaistē. Citādi vairs motivēt, nu grūti pateikt, kā vēl, jā, nu, es domāju, ka šie pēdējo nedēļu rādītāji mums rāda, ka nu, saslimtība izplatās ļoti strauji, slimnīcas skaitļi runā paši par sevi, ja no 50 slimnīcā pagājušajā nedēļā 50 esošajām pieaugušajām personām slimnīcā nevienam vēl vakcinēti, ja tad mēs redzam, ka vakcīna pasargā no smagas saslimšanas formas. Savukārt Liepājas reģionālā slimnīca saistībā ar kritisko situāciju iestādē COVID pacienta ārstēšanā ir piesaistījis rezidentu palīdzību kopumā 8 topošos mediķus. Tāpat ir uzrunāta Rīgas Stradiņu universitāte, kas palīdz ar māsu asistentiem un ārsta palīgiem, taču pēc ārstniecības iestādes vadības domam ar to būs par maz, kā rezultātā prognozes par nākotni esot diezgan drūmas. Jānis Sproģis Cins, Jānis Goldbergs, TV Kurzeme.